Valsts svētku laikā svinīgā ceremonijā koncertzālē Valmiera pasniegt Valmieras pilsētas pašvaldības apbalvojumu goda un gada Valmierietis 2019. Šī tradīcija Valmierā ir jau 20 gadus, lai pateiktos cilvēkiem, kuri veicinājuši Valmieras attīstību, izaugsmi, iedzīvotāju labklājību un pilsētas atpazīstamību. Kandidāti šiem apbalvojumiem izvirza Valmieras pilsētas iedzīvotāji. Šis ir brīdis, kad ir Latvijas dzimšanas dienas priekšvakars, un es domāju, kopā ar valsts svētkiem tieši padara šīs balvas pasniegšanas ceremoniju vēl nozīmīgāku. Un, nu, īstie darbi, vislabākie darbi laikam sanāk tad, kad tu īsti negaidi atzinību par to, bet pēc tam līdzcilvēki to redz un līdzcilvēki novērtē un līdzcilvēki arī izvirza jūs šiem apbalvojumiem. Ja? Un tāpēc ir tiešām ir liels prieks un gods arī katru gadu sveikt šos izcilniekus, kas ir izdarījuši vairāk, varbūt nekā no viņiem ir gaidīts. Nu, un būtu skaisti tas, ka viņi, protams, ir izdarījuši kārtīgi ierakstu Valmieras vēsturē, un kad nu, mēs šos darbus atcerēsimies, ja, un par viņiem uzzina ne tikai šeit Valmierā, bet es domāju, uzzina gan Latvijā, gan daudz kurs ārpus robežas. Šogad apbalvojums goda Valmierietis piešķirts kormūzikas patriotei. Diriģentei un koru mākslinieciskajai vadītājai Irēnai Zelčai, kura kordziedāšanas tradīcijas Valmierā ar atbildīgu darbu sekmē un attīsti jau vairāk nekā 30 gadus. Irēnas Zelčas vadītie kori regulāri ieņem pirmās vietas dažādās koru olimpiādēs. Tā arī šovasar Valmieras mūzikas skolas koris, augstu novērtēts Gēteborgā Zviedrijā, mājās atveda Eiropas čempionu titulu 4. Eiropas koru, Olimpiādē. Kā saka pati Irēna, saņemot goda Valmierietis apbalvojumu, ir gan saviļņojums un satraukums, gan liels prieks. Man ļoti liels prieks, ka man ir apkārt īstenībā visu manu dzīvi. Šos 32 gadus Valmierā es esmu šeit uzaicināta, nu es centos strādāt. Un man vienmēr ir apkārt komanda, un komandā ir tādi, mani cilvēki, kā es saku, manā pilsētā Valmierā, kuri man palīdz, saprot mani, atbalsta un kādreiz svaigi arī aizrāda. Un tad nu kopā mēs tur bijām Gēteborgā augusta Eiropas čempioni. Un visi dziedē Latvijas himnu, mēs raudājam, protams, tās bija priekasaras. Goda Valmierietis par ilgadēju un teicamu darbu piešķirts arī SIA ZAO valdes priekšsēdētājam Aivaram Sirmajam. Par ieguldījumu Valmieras pirmā pilsētu sadraudzības līguma tapšanā ar Zviedrijas pilsētu Solnu, Zviedrijas latvietim Jurim Tāram. Tāpat apbalvojums par ilgadēju izcilu darbu piešķirts bijušai dzimtsarakstu nodaļas vadītājai Ritai Viļamsonei un par nesautīgu ieguldījumu un sirds darbu veicot virsmāsas pienākumus, kā arī esot ilgadējam asins donoram Vidzemes slimnīcas traumatoloģijas nodaļas virsmāsai Pārslai Sipo. Viens no spilgtākajiem šīs vasaras notikumiem, kas viennozīmīgi lika Valmieras un Latvijas vārdam izskanēt tālu pasaulē, bija Eiropas čempionāts BMX riteņbraukšanā jaunas celtajā Māra Štromberga BMX trasē Valmieru. Par ieguldījumu šīs trases izveidē, kā arī par augsta līmeņu un starptautiski atzītu čempionātu norises organizēšanu, apbalvojums gada Valmierietis šogad piešķirts Valmierietim Edgaram Dupatam. Jāsaka jau paldies, protams, kā Valmierā, Valmieriešu, Valmieras dome uzticējās. Un tas Eiropas čempionāts, tā ideja, patiesībā tā mums jau radās kādā 2014. Gadā, ja nemaldos, pēc tam, kad Mārš Štrombergs bija izcīnījis otro olimpisko medaļu. Un tad tā ideja radās tāpēc, ka Kolumbijā arī pateicoties tam, ka tāda sportista kā Marianna Pahon izcīnīja olimpisko medaļu Londonā pirmo gan tikai medaļu, par godu viņai sāka būvēt trasi un viņas vārdā nosauca viņas dzimtajā pilsētā. Un tad mums radās ideja, ka tas Māra pēdas un tas viņa panākums un tās emocijas, ko viņa kopā ar Ivo ir dāvājuši gan visai Latvijai, gan Valmierai ir jānovērtē. Un tāpēc tā ideja par trasi un par kaut ko nozīmīgu, par nozīmīgu pasākumu Valmierā dzīma un tapa, un mēs viņu lolojām ar grūti, protams, gāja tur kaut kādi šķēršļi dažādi un dažādas tādas neprognozējumības un neparedzamas lietas visu laiku gadījās ceļā, bet
nu, tas ceļš tika noiets un 19. Gadā, faktiski pēc 5 gadiem tas rezultējās gan tajā, ka trasa tika nodota uzbūvēta un nodota eksploatācijā, gan arī notika Eiropas čempionāts, kas bija tāds sapņu piepildījums un tāda kulminācija tam visam darbam, ko mēs darījām kopš 14. Gada. Apbalvojums gada Valmierietis 2019 piešķirts arī Valmieras Pārgaujas valsts ģimnāzijas direktorei Agitai Zariņai par ieguldījumu skolas mācību programmu attīstībā un pedagogu kvalitātes celšanā atbalstot viņu iniciatīvas un Valmieras drāmas teātra aktierim Mārtiņam Mējeram par izcilu aktieru darbu. Apbalvojumu saņēmējiem tika pasniegts Valmieras pilsētas pašvaldības atzinības raksts un īpaši izgatavota piemiņas nozīmīta. Valmieras izaugsmes medaļa, kurā iegravēts apbalvojums saņēmēja vārds un uzvārds. Elīna Upīte, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.